Re, viss ēters ir te! Kādas ielas izbūve tukumā izgaismojusi virkni problēmu, ko acīm redzot neizdodas izskaust ne mazos, ne apjomīgos būvprojektos. Proti, iela par pašvaldības naudu izbūvēta pēc varas partijas ziedotāja lūguma paslapus izvēloties savu piegādātāju un neinformējot būvvaldi. Rezultātā par vainīgo šobrīd tiek uzskatīta par darbiem atbildīgā amatpersona, savukārt politiķi iespējamos pārkāpumus neatzīst. Turpretī uzteic sevi par vietējiem. Jo uzņēmēja atbalstīšanu un pilsētas infrastruktūras attīstīšanu, turpina Lindas Loka. Nolikā bija noslēgušies tukuma pilsētas svētki. Daļa cilvēku bija devušies atvaļinājumos. Acīm redzot, pirms dažiem mēnešiem augustā neviens tā īsti nepievērs uzmanību būvdarbiem mazajā Pārupes ielā. Glīti noklātais asfalts, izbruģētais gājēju ceļš un laternas uzstādīts ielā, kurai apkārt nekā nav. Vien daži dārza būdas un pļavas desmitiem hektāru platībā. Šī iela krustojas ar kādu citu. Arī tāpērni tika izbūvēta par pašvaldības līdzekļiem. Šie ceļi papildina viens otru un aizved pie uzņēmuma Telmas durvīm. Tā bija uzņēmēja iniciatīva, jo neatceros vairākus gadus atpakaļ, kad mēs veicām maģistrālās ielas izbūvi, tika aizliegts pagrieziens uz šo uzņēmumu, un tas radīja uzņēmumam papildus gan sadalstīklam Latvenergo, gan arī vairākiem uzņēmējiem, bet šim uzņēmējiem visvairāk radīja papildus attālumu piekļūšanai savam uzņēmumam. No vienas puses šķiet uzteicams politiķu rūpes par infrastruktūras uzlabošanu, lai atvieglotu darbu uzņēmumiem. Tajā pašā laikā šis lēmums kļūst neviennozīmīgs brīdī, kad izgaismojas Pārupes ielas apkārtnē esošo pļavu īpašnieki, kā arī atklājas uzņēmuma Telmas vadības sasaiste ar konkrētu politisko spēku. Pārupes iela savā ziņā varētu pārdēvēt pa partijas vienotību ielu. Tas tādēļ, ka, piemēram, šī te zeme pieder firmai, kuras īpašnieki ilgstoši bijuši partijas vienotības ziedotāji. Tur tālāk esošā pļava savukārt pieder Tukuma novadoms izpildu direktoram. Viņš pagājušajās pašvaldību vēlēšanās startēja no vienotības saraksta. Savukārt ielas galā esošā apmēram 10 hektārus platība esošā zeme pieder vienotības ģenerāla sekretāra Arta Kampara sievai. Elektroapgādes sistēma un ēku būvniecības uzņēmuma Telmas vadība pirms un pēc pašvaldību vēlēšanām bijusi aktīva vienotības ziedotāja. Viņi ziedojuši gan mazākas, gan lielākas naudas summas, kopumā vairākus 10 000 eiro. Tas nepārsteidz. Iemesls pašvaldību vēlēšanās uzņēmuma īpašnieks Raivis Nikolajevs startēja no viena saraksta ar domas izpildu direktoru Rudaus Rudovski. Viņš ir mans klases biedrs, es nenoliedzu, ja, bet tam nav nekāda sakara ar to, ka mēs izbūvējam šo ielu. Šobrīd tukumā mēs būvējam ielas par 100%, par Eiropas naudu, par pašvaldības naudu. Būvējam Dāņiem, Somiem, vēl vairāku tautību uzņēmējiem, būvējam ielas ar visu infrastruktūru, par vairākiem miljoniem. Bet šeit nāk vietējais latviešu uzņēmējs ar savu līdzfinansējumu, un mēs viņam neatbalstam. Mēģinam pateikt, ka tas ir slikti. Uzņēmēja līdzfinansējums par Pārupes ielas būvniecību rezultātā tomēr nesot saņemts. Vairāk nekā 93 000 eiro nācās sekt no pašvaldības budžeta līdzekļiem. Taču uzņēmējs savā rīcībā ieguva ne tikai ceļu, bet arī domas pasūtījumu. Tam vajadzēja uzstādīt Pārupes ielas malā esošās laternas. Telmas regulāri saņēmis pasūtījumus no Tukuma novada domas. Piemēram, pērni tam bija uzticēts pārbūvēt aktu zāli par nepilniem 300 000 eiro. Gadu iepriekš par vēl lielāku summu izveidot futbola laukumu. Acīm redzot, Telma piedāvājums bijis visizdevīgākais. Arī šoreiz. Cik tad uzņēmēji ir aptaujāti? Cik jūs redzējāt? Nu, parasti mēs 2-3 aptaujājam uzņēmējus. Par šajā gadījumā cik tad to es jums nevarēšu atbildēt, cik ir aptaujāti. Man vienkārši to no paskaidrojuma redzu, ka ir aptaujāti. Par notikušo paskaidrojums bija jāraksta pašvaldības komunālās nodaļas vadītājam. Rezultātā vēl atklājās, ka darbi notikuši bez būvprojekta un būvvaldes ziņas. Laiks Latvijā, lai normāli mēs kvalitatīvi varētu uzbūvēt kaut ko, ja, ir šie vasaras mēneši. Ja, un papīrs mēs varam līdz ziemai sakārtot tad kaut 10 kārtās. Un ar papīru neviena iela vēl nav ar projektu, neviena iela nav uzbūvēta. Paskaidrojumā Ruģels rakstīs, ka neizstrādājot būvprojektu, esot centies ietaupīt pašvaldības naudu. Novada mērs izceļ tieši šo pārkāpumu. Savukārt iespējamo interešu konfliktu izpildu direktoru un Telmas īpašnieku starpā nekomentē.
Par to gan esot interesējies korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs. Es neesmu apmierināts ar šo procesu un pats galvenais tieši no šī likumības viedokļa, ka tomēr bija šīs procedūras visas jāievēro. Korupcijas novēršanas apkarošanas birojs ir pieprasījis šos dokumentus izvērtēšanai savas kompetences ietvaros. Bet tas saistībā vairāk, ka nevis par to neeksistējošo būvprojektu, piemēram, kas nav apstiprināts, bet vairāk tas, tas, kas ir tātad korupcijas novēršanas biroja šajā kompetencē, interešu konflikts. Savukārt pašvaldības labumu guvējs uzņēmējs Nikolājevs birojā šonedēļ nebija sastopams. Arī uz de facto rakstiski iesūtītajiem jautājumiem neatbildēja. Rājas patreiz nav uz vietas, viņš ir komandējumā. Vietējā laikrakstas galvenā redaktora ilgstoši sekojas līdz notiekošajam pašvaldībā. Viņa uzskaita virkni pilsētas rajonu un ielu, kur būtu nepieciešams jauns segums vai gājēju ietvju izbūve. Šis gadījums izgaismojas iespējams sautīgo interešu uzvaru par plānveidīgu pilsētas attīstību. Vienams, ko nozīmē, ja mikrorajonā nav neviena gājēja ietve, un mēs to gaidījām, bet visu laiku atbilde ir viena. Nav projektu, nav naudas, un šobrīd mēs arī zinām, ka budžets nepildās. Ja? Un pēkšņi es redzu, ka tiek uzsākt šāda te fundamentāla būve. Šī te iela, laikam to nekaunības procentu atklāja ārkārtīgi lielo. Pašvaldībā nolēmts līdz nākamā gada februārim sagatavot visu nepieciešamo dokumentāciju, kas saistīta ar šīs ielas izbūvi. Savukārt iespējamā interešu konflikta izvērtējums gulstas vienīgi uz korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja pleciem. Maz ticams, ka pašvaldības koalīcijas politiķi būs gatavi viens otra rīcību vērtēt pirms gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām.